Astoņu vārti divās spēlēs, tas jau ir nopietni. Sveicināti! Beidzot, tā ripa ir sākusi iet vārtos, un Jeļisejevam atkal tā ripa turpina iet vārtos. Nu, tiešām fantastiska uzvara. Paldies, Rīgas Dinamo, noturējās komanda līdz galam. Nu, tiešām lieliska spēle. Kaut gan Rīgas Dinamo jau atkal ir problēmas ar periodu iesākšanu, jo īpaši spēles iesākšanu atkal šīs spēles sākumā Nižņakamskas Neftihimikam bija pārsvars, kā jau tas ir lielākajā daļā Rīgas Dinamo spēļu, pretinieku komandai spēles pašā sākumā ir pārsvars. Uz periodu vidu jau vairāk spēle izlīdzinājās, Rīgas Dinamo sāka spēlēt agresīvāk, Rīgas Dinamo sāka spēlēt vairāk uzbrukumā, parādījās momenti, un Radils padod fantastisku piespēli no aizvārtas Nikolajam Jeļisejevam, kurš atkal nekļūdīgi šauj ripu vārtos. Nu, tas ir kaut kas neticams. Nu, kas tas ir par spēlētāju? Vispār ne no kurienes. Nu, kurš to būtu gaidījis? Un atcerēsimies, ko es vispār sezonas sākumā teicu. Nu, tas bija kaut kādas absolūtas muļķības. Vai Jeļisejevs kaut ko ir izmainījis diētā? Vai viņš trenējis citādāk? Vai viņa mentalitāte ir bijusi cita nākot uz šo sezonu? Es tiešām nezinu. Bet tas ir pilnīgi cits spēlētājs. Un Zubovs ir acīmredzami atradis, kā pielietot Jeļisejevu pareizi. Un viņš izmanto viņu vairākumā. Un viņš liek viņu tajā kreisajā malā, tajā pozīcijā uz metienu, kur viņš prot to metienu izdarīt. Un Jeļisejevs ir precīzs un tiešām fantastiski, brīnišķīgi, prieks par Jeļisejevu. Un tikai dažas minūtes vēlāk Rīgas Dinamo nopelna vairākumu un atkal realizē vairākumu. Tas ir brīnišķīgs vairākums, kas Rīgas Dinamo ir šajā sezonā. Un tiešām tā ir liela atšķirība, ko Rīgas Dinamo spēja izdarīt tad, kad vairākumā ir vārti un tad, kad vairākumā nav vārtu. Tieši to pašu mēs redzējām arī Videlas sezonā, kad vārti bija vairākumā, kad vārtsargs stāvēja uz galvas, tad Rīgas Dinamo varēja uzvarēt, un šī sezona man tiešām ļoti atgādina to Videlas sezonu. Šinkaruks kreisajā malā padod fantastisku piespēli Skarletam, un Skarlets nedaudz iepauzē, pavisam nedaudz iepauzē, un met vārtos. Rezultāts ir 2-0, Rīgas Dinamo ir vadībā. Nu, tiešām ļoti labi, un Rīgas Dinamo kā šo spēli iesāka ne pārāk veiksmīgi, tā jau pirmo periodu Rīgas Dinamo dominēja. Uz beigām gan Neftihimika atguva pārsvaru. Neftihimika tomēr Rīgas Dinamo nolauza, un pēdējā minūtē, 10 sekundes līdz perioda beigām Rīgas Dinamo tomēr zaudē vārtus ļoti neveiksmīgā situācijā. Šafi Guļins ar neērto nūjas pusi no aizvārtas apved Maconu, un ripa ir vārtos. Nu, ļoti, ļoti neveiksmīgi. Neftihimika iegūst iespēju spēlē, kur Rīgas Dinamo viņiem varēja to atņemt. Un Neftihimika iesāk arī ļoti veiksmīgi otro periodu. Un Neftihimika ir pārsvars praktiski visu periodu. Tiešām Rīgas Dinamo neizskatījās labi šajā periodā. Un mazākumi pēc mazākuma. Rīgas Dinamo pelna mazākumus ļoti neveiksmīgi. Var redzēt, ka Neftihimika pieliek ātrumā. Bet tas nekas, ka ir mazākums, jo Rīgas Dinamo acīm redzot var realizēt arī tos. Radils pārtver ripu, padod fantastisku piespēli gar bortu. Padod tā, ka Jeļisejevs šo ripu uzņem, aizskrien divatā pret vienu aizsargu, Jeļisejevs padod piespēli uz kreiso pusi Radilam. Nu tiešām, brīnišķīgs metiens Radilam. Otrie vārti sezonā, cerēsim, ka viņš tiešām ir atvēries. Un rezultāts ir 3-1. Nedaudz vēlāk izskatās, ka ripa ir vārtos. Uzmet Hairuļins, bet tomēr ripa nav vārtos. Ripa ir atsitusies tikai pret vārtu sietiņu no ārpuses. Rezultāts joprojām ir 3-1, bet nedaudz vēlāk gan Rīgas Dinamo vārtus tomēr zaudē. Hudačeks padod piespēli caur vārtu priekšu un Hairuļins gūst vārtus. Hairuļins gūst otros vārtus Neftihimikam. Nu un tagad jau spēle ir daudz, daudz interesantāka. Līdz otrā perioda beigām Rīgas Dinamo tomēr noturās, un tiešām šis trešais periods ļoti nervozs trešais periods Rīgas Dinamo komandai. Porie noraidījums Rīgas Dinamo ļoti izmisīgi nākas aizstāvēties. Pēc tam arī Rīgas Dinamo nopelna vairākumu, labi izskatās vairākumā, to gan nerealizē, bet Skvorcovs aizskrien līdz pretinieku zonai, savāc ripu un to raida vārtos. Brīnišķīgs metiens kreisajā stūrī. Nu, Skvorcovs, viņam tiešām padodas šie metieni no kreisās puses, ja mēs atceramies, tad pirmie vārti sezonā, ko Skvorcovs iemeta pirms gadiem 6, ja nemaldos, pret Kazaņsaka Bars, tiešām arī no kreisās puses, nu, viņam padodas šis metiens. Kaut kā ļoti iespiedušies atmiņā tieši šie vārti. Bet jā, Skvorcovs no Bunža un Kuldas piespēlēm, nu,
tā maiņa bija pelnījusi vārdus. Viņi visu sezonu ļoti labi spēlēja aizsardzībā, nosedz pretinieku labākās maiņas, un tagad viņi ir arī guvuši vārdus pelnīti. Tikai nepilnas divas minūtes vēlāk Rīgas Dinamo vārtu priekšā atkal rodās problēmas. Sextons ir ar ripu, padod šo ripu, Anselam Gaļimovam atkal caur vārtu priekš iziet ripa, un ripa ir vārtos. Rezultāts ir 4-3 un mūs sagaida ļoti interesants beigas. Tomēr Rīgas Dinamo izmisīgi noturās, Madsons glābi nevienu reizi vien, un Rīgas Dinamo izcīna divus punktus. Tas ir pats svarīgākais. Tālāk jau mēs ejam pret Viķazi, un Viķazi spēlē Miks Indrašs. Interesanti ir situācija Viķazā, viņiem ir šīta pirmā maiņa, Indrašs gan netiek pie šprīces šajā pirmajā maiņā, bet ir ļoti svarīgi uzvarēt Viķazi, tas ir mūsu tiešais konkurents, un sadot Indrašiem pa pakaļu, jo īpaši pēc šīs te sezonas, kad viņš aizgāja prom no Rīgas Dinamo, kad viņš tiešām varēja arī palikt Rīgas Dinamo komandā, nu, pats vainīgs. Cerēsim, ka mēs viņam arī to parādīsim. Es arī strīmā vairākas reizes teicu, ka Rīgas Dinamo, manuprāt, nemeklē papildinājumu, bet tomēr, pārdomājot, es domāju, ka meklē gan. Un ir zināmas baumas, ka Rīgas Dinamo arī iespējams meklē šo te papildinājumu. Nu, skatīsimies, kas tur notiks. Nu, ir nepieciešams vēl kāds uzbrucējs. Centra uzbrucējs. Dārziņš gluži nav centra uzbrucējs. Nu, viņam nepadodas iemetieni tik labi un arī tā aizsardzība. Nu, viņam neļauj pilnībā atraisīties uzbrukumā. Tā kā gribētos vēl kādu centra uzbrucēju. Bet nu cerēsim uz uzvaru pret Viķazi, cerēsim arī uz panākumiem tālāk, cerēsim uz astotnieku, un tad jau, protams, tiekamies nākamajā video pēc spēles ar Viķazi. Ja tev patika šis video, spied laiku abonē kanālu, lasi sportagalds.com dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem. Nu un tad jau ceram, uz diviem punktiem mums ir šī uzvara ļoti, ļoti nepieciešama.